Jā, labdien visi godātie klātesošie. Izmantojot šo iespēju, gribētu vispirms pateikt paldies visiem pasākuma organizatoriem, kas šajā pasākumā iesaistās, jo, manuprāt, tas ir ļoti vērtīgs. Nevaru pateikt paldies arī Liktai par labo sadarbību, kas mums ir palīdzējuši izstrādāt datorzinību programmas, kas, protams, ir pamats tam, lai mēs plānotu visas nodarbinātības programmas. Kas attiecās uz memorandu, šeit jau varēja redzēt, ka es varu apliecināt, mēs viņu esam izpildījuši no savas puses, bet tas nenozīmē, ka mēs pie tā apstājamies. Jā, daudz arī iepriekšēji runāja par darba devējiem, par to, kādi cilvēki, kādās kvalifikācijās ir nepieciešami. Darba tirgu mēs šobrīd arī saskaramies ar to, ka tieši šā mums ir arī jāmāca šīs IT praksmes, jo tehnoloģijas attīstās ļoti strauji priekš. Es pats brīžam nesakoju pat līdz, kas kādas tās visas iespējas ir gan telefonos, gan planšetēs, bet katrā ziņā uzņēmējiem šobrīd ir vajadzīgi kvalificēti cilvēki. Mums it sevišķi jāliek ir uzsvars šobrīd uz jauniešiem, kas ir ar nepietiekamu izglītību bez pieredzes, bez praktiskās pieredzes. Nu, darba tirgu ir vajadzīgi cilvēki tagad tūlīt un ātri un ar zināmām prasmēm. Bet mēs neapstājāmies tikai arī, teiksim, pie bezdarbniekiem. Mēs esam strādājuši pie tā, lai arī darba zaudēšanas riskam pakļautos cilvēks, kam nav šīs apmācības, kam kādā brīdī būtu dēļ tā, ka viņš nezin, vai viņam nav prasmes IT lietās, ka viņš izkrīt no darba tirgus. Līdz ar to mēs strādājam, protams, arī preventīvi. Tas, kad nākošais plānošanas periods, vai pareizāk sakot šis, kas jau ir iesācies, ir diezgan liels uzsvars arī visā Eiropas Savienībā tieši uz jauniešu nodarbinātību, vecumā no 15 līdz 24 gadi, jo tas mums ir diezgan liels īpatsvars, nu, ne tikai mums kopumā arī visā Eiropā. Es pagājuši ceturtdien biju trīspusējā samitā, kur mums ir komisija, esošā dalība, prezidentojušā valsts un nākamās divas, plus darba devēji un arotbiedrību pārstāvēja, darba ņēmēja pārstāvi, kur arī tieši tika uzsvērta šīs jauniešu prasmes un jauniešu zināšanas, lai viņi var iekļauties darba tirgu. Bet neskatoties uz to, pēc statistikas ir arī tas, kad mums vecāka gada gājuma cilvēki iesaistās, teiksim, arī šo datoru prasmu apguvē. Es zinu, kad arī Latelekom organizētajā senioru apmācībā, kad iesaistās cilvēki ievērojamos gados, kas liecina to, ja grib, tad var izdarīt, un acīm redzot tā mums arī uz priekšu jādzīvo un jādara. Jā, tas, ko es jau minēju, nākušā plānošanas periodā, vai pareizāk sakot, ja viss būs kārtībā, tad jau iesāksim šogad tieši jauniešu garantijās, mēs liksim uzvaru uz IT un datora apmācībām, kur sadarbībā ar Liktu droši vien, ka būs atkal kādas labas jaukas programmas, lai mēs tiešām to varētu darīt. Man patikās, ka Signe teica, un mēs tikāmies arī, ka ļoti labi strādāja jaunieci, apmāca jaunieti, kas tāda arī zināma, varbūt pie uzņēmējiem duālā apmācība, kas mums ir moderni teikt, ka nu, līdzīgi arī šeit. Tad redzot, ka tas jaunieci iespējams var kaut kā labāk un, nezinu, komunikācijā vai kā labāk, tiksim, tas prasmes arī iedot. Protams, man priecēja tas, ka mēs arī paskatāmies pēc statistikas, ka mums noklājās reģionāli tas viss, ka nepaliek kaut kādos centros. Te bija par bibliotekām skaisti, ka mēs izmantojam visus tos tīklus, kas jau ir uztaisīts savā laikā un ka to visu var izmantot. Protams, to, ko Broks kundze minēja par tehnoloģijām, mūsu datu bāzēm, mēs jau daudz gadus nemākam kaut kā tās datu bāzes salikt kopā, kas ir, teiksim, no tādas valsts pārvaldes, IT tehnoloģija apgūves droši vien vēl stipri darāms darbs, jo saskaroties dzīvē kaut kādiem plānošanas dokumentiem, tu atduries pie tā, ka tu nevari savākt datus. Skaidrs zinot, ka dažās datu bāzēs viņi ir, bet viņi nesavietojās kopā. Nu, šobrīd intensīvi mēs strādājam sadarbībā, lai mums iznāktu datu apmaiņa, vismaz labklājības ministrija normālā līmenī ar pašvaldībām. Tā kā, nu, es novēlu, lai šī nedēļa izdodās un visas pārējās, un lai mēs pēc iespējas vairāk cilvēks varētu iesaistīt IT apmācībās, jo
labklājības vai nodarbinātības aģentūrā, šī programma bijusi pieprasītāka nekā angļu valoda. Paldies!